Ojārs Vācietis, dzejolis darbs. Video autori Edvards Lapiņš un Artūrs Krasts. Viens pabeidz darbs. Viens pabeidz galds. Viens pabeidz trauks. Un krūtīs telpas tukšamība asa. Dod drusciņu atpakaļ. Dod kaut ko atpakaļ, ja esi draugs. Bet visi, kam es eju garām, sasalst. Ko tramvajs dos, tam pašam strāvu dod. Ko skrējais dos, tas visu atdod skrējienam. Ko liedzēs dos, tas visu atdevis ir savam nē. Kliedz debesis, lūk mans bārns un rāda zvaigzni. Čukst zeme, mana mīlestība un rāda atkusni. Un bērinieki, nodur galvu. Visu pārņēmis ir tas, kurš šodien vāsos kapos aiznests. Tad ko es stāvu? Ko no jums vēl gribu? Lai nāk jauns darbs? Jauns galds? Jauns trauks? Lai nāk jauns laiks?